Pirmā perioda parunāsim ar HK Mogo vārdsargu Henri Janču. Saki, kādas sajūtas spēlējot pret pagājušās sezonas savu komandu? Kā sākumā bija jocīgi izejot ārā tur sākumā, bet pēc tam, kad ieiet spēlē, tai jau vairs nav tik jocīga sajūta, jo tu saproti, ka labi pagājušā sezona mēs ar daudziem šoriem kopā spēlējam, bet tagad jau esmu citā komandā un man jāizstāv citas komandas prāts un neko jau tas nemaina. Saka varbūt, kāda tavuprāt ir atslēga tik labam spēles sākumam jau pirmajā periodā vadībā ar četriem goliem? Varbūt tas, kā pirms spēles plānu pateica, tas, ka jāspēlē ļoti agresīvi jau no paša spēles sākuma. Es domāju, ka Prizma nebija to gaidījusi un tieši tāpēc arī tā sanāca, kad iemetām ātri četras golus. Galvenais jau, lai čaļi saprotu, ka ar to spēle nebeidz. Tas ir tā kā labs pamats ielikts, bet līdz galam jau jāspēlē viss. Ceru, ka visiem galva strādās uz to, lai uzvarētu šo spēli. Periodu beigās tomēr gadījās vienu svārtu ielēst, varbūt pastāst, kas tur notika, kāpēc tā? Kā ātruma aizgāja garām gar aizsargu. Es domāju, ka viņš nāks tuvāk, viņš izvilka ripu tā kā caur vidu. Un es pat gribēju izsist, bet neaizsniedzos, un beigās jau tur vajadzēja aizsargam līdz galam viņu cirst kā aizmost, kā saka, vai arī rokas cirst nocis, es nezinu. Neko sanāca, kā sanāca, neko jāspēlē tālāk. Galvenais jau, lai beigās 3 punkti gaņ jau beigās rezultāts būs labs. Jā, vēl pēdējais jautājums. Vismaz periodu sākumā noteikti un vispār kopīgi periodā spēle diezgan tāda lēna saraustīta. Vai tas izskarams ar to, ka varbūt ir brīvdiena, vakar piekdiena vai brīvdienās grūtāk spēlēt? Nē, vakar bija treniņš no rīta. Es domāju, ka nē, es domāju, ka čaļiem viss ar galvu, viss kārtībā, es domāju, ka viņi neko tādu nedar, kad šodien atnāk un būtu pilnīgi nekāda spēlē, bet mēs jau zinājām, ka tā ir principiāla spēle, šitā spēle ir, tā kā var teikt, 6 punktu vērta, tā kā jāspēlē līdz galam viss. Labi, paldies, lai tas gols pirmajā periodā būtu kā pēdējais.
pēc otrā perioda parunāsim ar HK Mogo uzbrucēju Jāni Zaku. Saki, kas bija par diskusijām pie Prizmas otrā gola, kaut kādas tur sarunas bija pie vārtiem? Otrais gols, ko viņi iesit mums? Jā, jā. Nu, man liekas, ka tur nevarēja saprast, ka tur nav bijis gols, un viņš tur parādīja, neviens tiesnesis neredzēja īsti, pirmais neredzēja, otrais pieslidoja pateicis, ka bija gols, un tad tur sākās nesaprašanas, jo mūsu vācars it kā tur pateica, ka nav gols, nu, kaut kā tā. Es īsti pats to momentu rīt neredzēju, tāpēc nevaru tā komentēt, tikai ko dzirdēju no. Labi, paldies. Ko treneris saka par diezgan daudzajiem noraidījumiem, arī lielajiem sodiem? Nav nekas teikts, ko paši sakat? Nu, mēs to katru spēli runājam, katru treniņu un katru mīļu brīdi. Tā ir vislielākā mūsu problēma komandas, ka mums nav disciplīna. Bet, nu, pirmo periodu mēs izturējām, un otrā sākā sakal, jā, tie nevajadzīgie noraidījumi un runāšanā tiesnešiem. Un treneris dabūja divas minūtes, tā kā, nu, atkal kāpjam uz tā paša grābekļa, kur mēs visu spēli šosim esam kāpuši visu. Ļūdām, ne. Kā tev šķiet, vai tas, ka ir tik daudz vārdu gūti, tāds atklātais hokejs, vai tas ir tieši tāpēc, ka senāk daudz spēlēt gan vairākumos, gan mazākumos abām komandām? Nē, nu jūs redzējat, ka visi goli tik iesisti, vismaz mūsu tik iesisti, viens tikai bija vairākumā, tad, nu, mums, kā jūs ziniet, potenciāls ir liels, ja viņš mums strādā kaut vai pa 80%, tad arī tie goli lido iekšā, nu, pirms tam tā ritīgi arī, nu, Nelidoja varbūt, vai nezinu, ne, bet katrā ziņā mums visi mēstrīgi spēlētāji, viss, kas ir, tāpēc rezultāts neizbrīna. Varēja būt lielāks īstenībā arī. Kā pašam šķiet, vai pretinieks jau ir padevies, vai, jo maina vārtsargus laika rezultāts starpība, tomēr diezgan liela, kā izskatās no laukuma? Nē, nu jūs paši redzējat, pie 4-1 rezultāti jau bija 5-3, ja? Tad es domāju, viņi nepadosies arī, tur arī čaļi spēlē, ja? Arī tāda, es sevišķi pirmā maiņa, kas ir Dinamo spēlēšana, tā tālāk viņiem, es domāju, raksturs ir, viņi arī negrib zaudēt, es domāju, viņi jau parādīs, cīnīsies līdz galam un viss būs kārtība ar viņu raksturu. Labi, cerams, ka mēs arī cīnīsimies līdz galam, lai veicās trešajā. Paldies! Pēc spēles parunāsim ar hokeja klubu Mogo treneru Oļegu Sorokinu. Ļoti atklāts hokejs, kāpēc tā varbūt var nokomentēt daudz vārtu? Es domāju, tāpēc, ka pirmajā trešdaļā mēs nospēlējām ļoti labi, būtībā tiešām čeļ pieturējās spēles planam un spēlēja gan uzmanīgi, gan arī ļoti labi krīta vārti iekšā. Un pēc tam jau zin kā, ka tevi četras ripas iemests, tad nedaudz atslāpst, visi ir galvā, un tāpēc sākās tāds hokejs turp šurp, bet līdz ar to, ka mums izdevās visu laiku gūt vārdus vairāk kā pretiniekam, visu laiku turēt viņus, teiksim, trīs, nu līdz zināmam brīdim divi vārdi bija, bet nu, pēc tam visu laiku bija trīs vārdus starpība, trīs, četri vārdus starpība, tad nu, tas hokejs tāpēc tāds arī bija, lai kāds būtu, visi ir galvā. Daudz spēles nevienādos sastāvos, atkal daudz noraidījumu, tiesa gan šoreiz abām komandām, bet joprojām arī Mogo komandai, kas par to sakāms, kā varbūt risināt šo problēmu? Nu, es domāju, mēs to problēmu pamazām risinām, tas vienkārši arī bija saistīts ar rezultātu, tomēr čeļiem sāka atļauties tādas nelielas vaļības, lai kā tas būtu, un, bet nu, beigās man liekas, ka mēs daudz labāk realizējām vairākumu, un mums laikam tas vairākums labāk sanāca. Vai bija kaut kāds mirklis, kad tev šķita, ka pretinieka komanda salūza, nu, vairāk vai mazāk kaut kādā brīdī? Nu, ja godīgi, tā kaut kā
nebija tāds mirklis, ka viņi tur salūstu konkrēti, jo pirmā trešdaļa jau bija tāda 4-1, un varbūt pie 4-2 varēja kaut kas būt, bet tas 5-2, laikam, tie vārdi bija jau tādi, kas varbūt vairāk salauz pretnieku. Tur bija kaut diskusija par Prizmas komandas otro vārdu guvumu, kas tur nebija skaidrs? Mēs tā kā čeļi pacīnījās par to, lai neieskaitītu, bet nu, vispār bija vārdu izskaitība. Bija pareizi ieskaitība. Labi, paldies, lai veicās turpmāk.